posmu un Jāņa Ziņu jubilejā, kā jau pienākas valdīja svētku gaisotni, meiteņu smaidi, krāšņi ziedi un bučas diriģenti. Kā izpelnīties šādu koristu mīlestību? Es domāju, ka mēs tomēr visi kopā esam ļoti labi cilvēki. Mēs mīlam mūziku, mēs mīlam sevi, mēs mīlam Latviju, mēs savu dzimteni mīlam. Kuris Ausma jubilējas reizē izdziedājis savu repertuāru mīļākās latviešu komponistu dziesmas Adolfa Skultes, Imanta Kalniņa kordarbus, to vidū ar Jāņa Ziriņa pedagoga komponista Jāņa Ozoliņa dziesma Ieviņa. Bet uz kori Ausma Jāni atveda Jāņa Ozoliņa dzīvesbiedre Ausma. Profesoram jautāja, es saku, paklausies, nu iedod mums vienu labu diriģentu Ausmai. Viņš teica, jā, nu man ir tāds palaps puisis viens, un tā mēs ar to Zirni aizgājām, un tā viņš 50 gadus to Ausmu bada. Jāņa Ziriņa mūziķa amplovā jo plašs, ne tikai vairāki amatieru kori un dziesmasvētki, bet daudzu gadi arī kopā ar saksofonu, slavenajā Zvaigznītē un radio bigbendā, vēl arī diriģendarbs Latvijas Nacionālajā operā un līdzās profesors mūzikas akadēmijā. Kāda ir Jāņa recepte pakļaut dziedātājus savai domai? Mūziku jāmīlu. Es, piemēram, dziedātājs mācu dziedāt pat katru skaņu kā pret jebkuru cilvēku. Dziesma, tā ir nu, dzīva būtne. Dziesma ir atklāta, kā saka, katru reizi no jauna. Jo nekad Jānis Zirnis nediriģēja vienu dziesmu atkārtot. Katreiz ir kaut kāds pārsteigums. Koris tā ir kā narkotika. Ja kādu mēnesi izlaid tur slimības dēļ vai kaut kādu citu apstākļu dēļ, tad ir pilnīgi sāp, cik ļoti gribas atpakaļ uz kori un dziedāt. Maija Amoliņa, Uvis Buļjāns, Latvijas televīzija.